Re, viss ēters ir te! Aptuveni 20 medicīnas darbinieki pašlaik aizturēti saistībā ar fiktīvu vakcināciju un viltus sertifikātu tirgošanu. Tā informē valsts policija. Šiem cilvēkiem piemērot ar profesionālās darbības veikšanu saistīti drošības līdzekļi. Ārstniecības personas sertifikāts, kas vajadzīgs strādāšanai, pagaidām gan nevienam vēl nav atņemts vai apturēts. Vairāk Vītas Anstrates sižetā. Ierosināto kriminālu procesu skaits saistībā ar fiktīvu vakcināciju pret Covidu aug, kas nozīmē, ka aizvien izdodas pieķert un pat aizturēt viltus vakcinācijā iesaistītos. Atgādināšu, ka tas izdevās arī Latvijas televīzijas redījuma aizliegtais paņēmiens komandai. Tomēr attiecībā uz šādu viltvāžu sodīšanu būtisku panākumu vēl nav. Neviena ārstniecības persona vēl nav sodīta tiesā un nevienai nav anulēts vai apturēts strādāšanai vajadzīgais sertifikāts. Bet kā ir šajā pandēmijas laikā tieši kontekstā ar sertifikātu? Mums nav neviens. Saprotiet, es jau nevaru tagad, Aneti, padomāt, nu, ko man tagad pateiks. Viena tante man atnāca pateica, kad kāds tur kaut ko ir tirgojies. Es tagad skrienu pie profesora Latkovska un saku, klausies, man teica, ka viņa tur kaut ko ir darījusi. Apturam sertifikātu. Nu, tā taču lietas nenotiek. Lai sertifikātu anulētu vai apturētu, jābūt pierādītai vainai un jābūt iesniegumam, norāda ārsta biedrības sertifikācijas padomes priekšsēdis. Tādu nav. Ārsta sertifikāta anulēšana gan nozīmē svītras pārvilkšanu ārsta karjerai veselības aprūpē, jo bez sertifikāta nedrīkst strādāt. Es personīgi domāju, ka ja šādi gadījumi nonāks pie mums, un tur ir nešaubīgi pierādījumi par to, ka ir tātad izsniegts viltus sertifikāts attiecībā uz vakcināciju pret Covid, es domāju, ka nu, tur izpildās visi nosacījumi, lai tiešām šo sertifikātu anulētu. Bet nu, pašreiz mums tādu gadījumu nav līdz mums nonākuši. Valsts policijā informē, ka saistībā ar fiktīvu vakcināciju un vakcinācijas sertifikātu viltošanu ir aizturēti ap 20 medicīnas darbinieku. Viņiem visiem esot liegums turpināt pildīt savus amata pienākumus. Tāds ir piemērotais drošības līdzeklis, kas izslēdzot risku, ka viņi varētu turpināt kaitēt sabiedrībai. Saņemtā informācija par ārstniecības personām, kas iesaistītas viltus sertifikātu tirgošanā, kvalificēta kā izmeklēšana. Noslēpums, norāda Nacionālajā veselības dienestā. Tāpēc arī valsts līgumslēdzēja puse nevienmēr var operatīvi un pamatot rīkoties. Beidzot procesā esot līgumu laušana ar divām ārstniecības personām. Mēs runājam par ārstniecības personām, kas tad tirgo par 300-500 eiro nāvi. Nu, tas, protams, absolūti nepieņemami no mūsu puses, bet nu, tad tiešām tām darbībām jābūt tiesiskām, lai tālāk jau nepieļautu šo personu nu, tālāku atrašanos medicīnas sistēmā. Atgādināšu, ka šādas darbības ir krimināli sodāmas, turklāt pārdodot fiktīvus sertifikātus, tiek riskēts nevien ar pircēja, bet arī ar līdzcilvēku veselību un pat dzīvību. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.